5. jūnijā pēc vairāk kā pusgadu ilga pārtraukuma individuālajiem apmeklētājiem durvis vēris Daugavpils Novadpētniecības un mākslas muzejs. Par godu ilgi gaidītam atkal satikšanās brīdim. No 7. jūnija šeit skatāma mākslinieka Māra Čačkas lielformāta darbu personāla izstāde klātienes dialogi. Tā tika iekārtota vēl aprīlī un visu šo laiku pacietīgi gaidīja, kad varēs tikt atrādīta mākslas cienītājiem. Izstāde iezīmē šogad pirmo iespēju atkal apmeklēt muzejus un izstādes klātienē un publiski satikties ar Māra Čačkas jaunākajiem mākslas darbiem, iesaistoties savdabīgā un nepārtrauktā dialogā ar autoru, sevi un pasauli. Klātienes dialogi pēc savas būtības ir cilvēku stāsti. Tie ir dialogi, kuri man ir izdzīvoti darbnīcā šajā pandēmijas laikā, esot dialogā attālinātā ar konkrētajiem maniem personāžiem, ar kuriem šos dialogus esmu veidojis. Tā ir ilgus gadus turpināta tēma, no 2012. gada iedīgļi ir pat vēl ātrāki. Tie ir dialogi, kas neklātienē tapa, bet ir šobrīd klātienē nodoti, lai turpinātu jaunā gultnē, jaunā skatījumā šos dialogus ar apmeklētājiem, kuri atnāks un ieraudzīs un sāks sarunu, šos mākslas darbus lasot, analizējot, ieraugot kaut ko sev, varbūt tās tikai krāsu, varbūt kāds ieraudzīs formu un varbūt kāds ieraudzīs arī siluetus, portretējumu, kas ir varbūt neraksturīgi abstraktai valodai, jo abstrakto mākslu mēs neiedalam žanros, bet tāpat laikā, veidojot abstraktas kompozīcijas, man ir šis te žanriskais vai saturiskais pamats, cilvēks, sociums kā tāds, un arī fiziski šos tēlus arī abstraktā kompozīcijā var ieraudzīt. Izstāde muzejā būs skatāma vēl 3 nedēļas līdz 27. jūnijam, bet tās tematiskais turpinājums gaidāms nākamā gada februārī, kad Māra Čačkas darbi tiks eksponēti galvaspilsētā, izstāžu zālē Rīgas mākslas telpa. Muzeja kolektīvs pauž patiesu prieku par iespēju atkal klātienē uzņemt viesus un ir pārliecināts, ka īpašā radošā gaisotne, kas nu atkal valda izstāžu zālēs, palīdzēs arī turpmāk ražīgi strādāt gan pirms, gan arī pēc iecerētās renovācijas, kas dažu gadu laikā kardināli mainīs daugavpiliešiem kopš bērnības pazīstamās telpas. Mēs izjūtam tādu kā atmodu pēc kaut kāda ilgāka miega vai stinguma, kad nu, darbs, protams, mums nekad nepārtrūka pašā muzejā tāds pētnieciskais un kaut kādu pasākumu gatavošanas, bet tieši tas, ka nu, nebija apmeklētāja, mūs trūka, un mēs beidzot esam sagaidījuši šo dienu, un ļoti patīkami, ka atveram ar tāda nu, mūsu pilsētā pazīstama cilvēka izstādi, kuru mēs pazīstam pirmkārt kā Marka Rotka mākslas centra vadītāju, un šodien viņš ir kā mākslinieka amplua, un mēs viņu redzam, cik viņš ir talentīgs, cik viņš ir interesants un cik viņš mums dod šo te skaisto nu, tādu ieskatu un teiksim, vienkārši dāvanu gan mums muzejam, gan arī pilsētas iedzīvotājiem un viesiem. Apmeklētājs laipni aicina apskatīt gan Māra Čačkas klātienes dialogus, gan arī citas muzeja izstādes un ekspozīcijas. Tiek pieņemti individuālie apmeklētāji, kas nāk pa vienam vai vienas mājsaimniecības sastāvā, telpās jālieto mutes un deguna aizsegi, apmeklējuma laikā jāievēro 2 metru distanci. Katram apmeklētājiem iekštelpās tiek nodrošināta 25 kvadrātmetru liela platība. Ekspozīcija telpas ir gana plašas, tāpēc vizīte nav nepieciešams pieteikt iepriekš. Papildus informāciju var iegūt zvanot pa tālruni 654-24-155. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.